Dārgie Talsu novada iedzīvotāji, 2025. gada pēdējā diena ir klāta, jaunais gads tepat ap stūri. Šis bija vēlēšanu gads. Saulgrieži nāca ar pārmaiņām pašvaldības vadībā, tāpēc pirmo paldies vēlos teikt iepriekšējai vadībai un visam domas deputātu sasaukumam par iepriekš paveikto un par labi ieliktajiem pamatiem šī gada budžetam. Viegli tas nebija, par to nešaubos, tomēr rezultāts ir labs. Gadu esam noslēguši ar pluszīmi. No krīzes arvien vairāk rāpjamies ārā, un jau 2025. gadā pašvaldība ne tikai lāpīja finanšu bedres, bet arī ir veikusi pietiekami daudzus lielākus un mazākus ieguldījumus pašvaldības iestāžu un teritorijas sakārtošanā. Bet darāmā joprojām ir daudz, un tāpēc nākamajā gadā ceram to turpināt vēl vairāk un labāk. 2026. gadam vēlamies izvirzīt 3 galvenās prioritātes – izglītība, drošība un ekonomiskā attīstība. Ar to galvenokārt domājot par ieguldījumiem ceļu un ielu infrastruktūrā. Vēlos teikt lielu paldies pašvaldības darbiniekiem. It visai lielajai pašvaldības darbinieku saimei. Neviena iedzīvotāja vajadzība vai politiķa ideja nevar piepildīties bez jūsu čaklajām rokām un galvām, bez jūsu vēlmes veidot mūsu Talsu novadu par labāko vietu, kur dzīvot un strādāt. Bet vislielāko paldies saku Talsu novada iedzīvotājiem, kuri iesaistās procesos, kuriem rūp mūsu novads. Novēlu, lai 2026. gads simboliski dod mums gan zirga spēku, gan grāciju, lai visi kopā arvien vairāk varam lepoties, ka dzīvojam skaistā un unikālā vietā, kuru veidojam mēs paši, Talsu novadā. Laimīgu jauno gadu!